Sveicināti! Šodien gribu pastāstīt par vēl vienu balstu talks rezultātu. Par lietotni, ar kuru var atpazīt un apstrādāt dažādus audio un video failus. Var arī tulkot. Tad, lai to lietotni dabūtu, sākumā ir jāiet uz balstu talkas lapu, pēc tam jāskrolē šeit uz leju, kur ir sasniegtie rezultāti sadaļa. Sasniegto rezultātu sadaļā ir jāskatās, kur ir runa par runas atpazīšanas lietotni. Klikšķinam uz tās saites. Tad mēs nonākam buz lietotnes lapā. Šajā lapā te apakšā ir pastāstīts, kā viņu var uzinstalēt dažādās platformā. Tātad Linux platformā šīs komandas viņu uzinstalēs. Mac lietotāji var izmantot šo komandu. Windows lietotāji var klikšķināt uz tās saites. Un te drusku zemāk būs Windows instalācijas fails, kas ļaus jums to lietotni uzinstalēt. Kad lietotni jums ir, nākamais, ko jums vajag modeļus, ar kuriem strādāt. Tad ejam uz diskusiju sadaļu un custom modelis. Un šeit ir latviešu valodai modeļi, kur ir vislabākie un viskvalitatīvākie. Tie modeļi, kas ir jau iešūti būs lietotnē, tie ir iepriekšējās paaudzes modeļi un tur paši jaunākie balstu valkas dati pagaidām nav iekšā, tāpēc, ja jūs gribat visprecīzāko atpazīšanu, tad jums jāņem kāds no šiem modeļiem. Visper CPP tas būs vislabākais atpazīšanas veids, ja jums nav NVIDIA videokarte. Ja jums ir NVIDIA videokarte, tad Faster Visper būs tas, kas strādās visātrāk. Un priekš Visper CPP mēs nokopējam šo saiti un ejam uz buz lietotni. Buz lietotnē mēs ņemam palīdzība, iestatījumi, modeļi. Šeit izvēlamies Visper CPP, izvēlamies custom. Un šajā lodziņā ir jāiekopē tā saite, ko mēs pirms tam nokopējām. Un tālāk spiežam leju pielādēt, tad modelis ielādēsies, un jūs viņus varēsiet tālāk izvēlēties atpazīšanai. Lai ielādētu lietotnē kaut kādus audio vai video failus, ko apstrādāt, varam spiest šeit uz tā plusiņu un tad izvēlēties failus vai arī no failu mapītes vienkārši viņus ievilkt būs lietotnē. Un tad šajā logā vispirms jums ir jāizvēlās ar kādu visper veidu atpazīt. Tātad, ja jums nav jaudīga videokarta, tad mēs ņemam visper CPP. Ja mums ir jaudīga NVIDIA videokarte, tad mēs varam ņemt Faster Visper. Un vēl ir iespēja OpenAI API, kas ļauj sūtīt atpazīšanas datus uz kaut kur internetā, uz kaut kādu serveru, un tad tā atpazīšana notiks uz tā servera. Un par tiem serveriem es nedaudz vēlāk pastāstīšu sīkāk. Es šeit ņemu Faster Visper. Tālāk ir jāizvēlās tas modeļa izmērs. Mazākie modeļi strādās ātrāk, bet viņi būs ar kļūdām. Lielākie modeļi strādās lēnāk, bet būs precīzāki. Un ar lielo modeli var gadīties, ka jums pat vairākas stundas tā atpazīšana notiks, jums tas fails ir garāks. Un tātad šie modeļi large, kas ir jau iešūti, viņi ir iepriekšējā paaudze, tajos balstu talks dati vēl nav iekšā, tāpēc mēs ņemam custom, un šeit meklētājiem mums ir jāieraksta tā modeļa identifikators, kuru mēs gribam meklēt. Tāpēc rakstam AI lab. Un tad mums atrodas vairāki tie modeļi. Priekš Faster Visper mums jāņem tas, kur ir Raivis Dejs priekšā un CT2 beigās. Izvēlamies šo. Un pie uzdevums atpazīt, pie valoda izvēlamies latviešu valodu, lai viņš zinātu, kādā valoda atpazīt. Un tad, principā, varam spiest tālāk apstrādāt. Ir arī papildus iestatījumi. Te pie sākotnējais vaicājums mēs varam ierakstīt dažādus vārdus, uzvārdus, firmu nosaukumus. Ja atpazīstot mums tajos vārdos, uzvārdos un firmu nosaukumos ir kaut kādas kļūdas un neprecizitātes. Var arī neko nerakstīt. Ja gribam tulkot ar mākslīgo intelektu to atpazīto tekstu latviešu valodā uz kādu citu valodu, tad mēs varam ielikt ķeksīt te pie tulkot ar MI, ierakstīt modeļa nosaukumu, kuru gribam izmantot un ierakstīt instrukcijas tulkošanai, lai mākslīgais intelekts zina, kā tulkot. Par to es arī nedaudz vēlāk pastāstīšu. Tātad šeit es neko neizvēlos un vienkārši spiežu apstrādāt. Tad, kad
fails būs apstrādājies, tad jums būs šāds slodziņš, kur ir sākuma un beigu laiks, un tas atpazītais teksts, ko konkrētajā fragmentā mākslīgais intelekts ir atpazīms. Te var izvēlēties eksportēt, piemēram, uz SRT, kas ļaus jums saglabāt subtitru failu. Var to tulkošanu veikt arī no šeienes, uzspiežot uz tulkot un tad ieliekot ķeksīti pie tulkotarai mākslīgo intelektu un ievadot tās instrukcijas, kā viņam tulkot. Un vēl ir tāds mainīt garumu. Šie atpazītie teksti ir diezgan gari un subtitros varētu būt pārāk gari, lai cilvēks paspētu izlasīt, tāpēc mēs varam uzspiest mainīt garumu, izvēlēties, cik daudz simbolus mēs gribam, lai cik gari tie subtitri ir, piemēram, 42, spiežam labi, un viņš mums uztais tos subtitrus, sadala viņus vairākos īsākos subtitros. Ir arī iespēja tulkot reālajā laikā. To var dabūt šeit spiežot uz mikrofona. Atkal ir jāizvēlās modelis, ar kādu strādāt. Arī var norādīt automātisko tulkošanu. Ir jāizvēlās mikrofons, no kura jūs gribat klausīties to, kas tiks runāts. Un tālāk var spiest ierakstīt. Un tad tajā vienā lodziņā nāks ārā teksts reālajā laikā, kā jūs runājat, tā viņš pēc kādām dažām sekundēm būs redzams, ko viņš ir atpazinis, un ja ir ieslēgta tulkošana mākslīgo intelektu, tad viņš uzreiz te nākamajā lodziņā tulkos viņu atbilstoši tam, kā tas viss ir izvēlēts. Un lai varētu strādāt tā reālā laika atpazīšana, jums vajag jaudīgu videokarti, jo ar mazākiem resursiem datori nepaspēs pietiekami ātri atpazīt, lai tas reālais laiks strādātu. Un ja jums nav jaudīga videokarte, tad jūs šeit varat izvēlēties to OpenAI Whisper API un to atpazīšanu darbināt kaut kur internetā uz kāda servera. Un tad par to, par tiem serveriem, lai zinātu uz kāda servera mums viņus darbināt, mēs varam nākt šeit uz diskusiju sadaļu un custom APIs. Standartā viņš sūtīs visus datus uz OpenAI API, un, protams, lai tas strādāt, jums vajag API atslēgu. Bet ir arī papildus dažādi citi API, uz kuriem var sūtīt. Ir šis LemonFox API, kuram ir savas cenas un savas atslēgas, un ir arī Grok, kuram ir pat bezmaksas kaut kādi tie limiti, kur atkal jums ir jādabū API atslēga, un tad jūs varat nokonfigurēt, lai jums tā atpazīšana notika, piemēram, pie Grok. Tātad to atpazīšanu uzkonfigurēt var ejot uz palīdzību, iestatījumi. Un šeit mums ir jānorāda tā OpenAI, tās izvēlētā servisa atslēga. Ja mēs vienkārši norādām atslēgu, tad viņš to atpazīšanu sūtīs uz OpenAI. Ja mēs gribam sūtīt uz kādu no tiem citiem servisiem, tad mums šeit ir papildus jāieraksta arī tā servera adrese, uz kuru tos datus sūtīt. Un tad pēc tam tālāk izvēloties tajā apstrādes logā OpenAI API, tad viņš sūtīs tos atpazīšanu uz kādu no tiem servisiem, kas te būs norādīti. Un vēl viena lieta, kas ir noderīga saistībā ar buz, ir, ja mēs ejam šeit uz sākuma lapu, tad te ir tāda buz pamācības palīdzības lapa. Un šo lapu var atvērt arī, ja mēs spiežam palīdzība, tad arī atvērsies tā pati lapa, vai ir vienkārši no tā GitHub saites, mēs varam uz šeit atnākt. Te ir par instalēšanu, par lietošanu. Par lietošanu, piemēram, par dzīvajiem ierakstiem, te ir pastāstīts, kā var nokonfigurēt, lai jūs varētu atpazīt reālā laikā kaut ko, kas skan jums uz datora, piemēram, YouTube video vai kaut kādā ziņu programma, piemēram, jums ir kaut kāds ziņu atskaņotājs, tad jūs varat arī reālā laikā atpazīt, kas tajās ziņās tiek runāts un tulkot vai no latviešu uz angļu valodu vai no angļu uz latviešu valodu. Var to darbināt. Sadaļā par tulkojumiem
ir pastāstīts, kā, kā darbināt tulkojumus. Un tur galvenā tā daļa ir instrukcijas mākslīgajam intelektam, lai viņš zinātu, kā ir jātulko. Un te var ierakstīt, kad tu esi profesionāls tulks, tu māki tulkot no, piemēram, angļu uz spāņu. Katru teikumu, ko mēs tev atsūtīsim, tas tev jātulko tikai uz spāņu valodu, un nevajag likt klāt nekādus komentārus vai piezīmes. Un tad tā daļa par komentāriem un piezīmēm ir vajadzīga, lai viņš nesāktu ar jums tur sveicināties un kaut kādus teikt paldies un jautāt, vai jūs gribat viņam vēl kaut ko jautāt. Tad tā ir svarīgi, lai viņš tikai iztulkotu to, kas viņam tika atsūtīts, un nedarītu nu, nekādas papildus lietas. Jā, tātad šī ir būs lietotne, kas ir radusies pateicoties balstu talks rezultātiem. Ceru, ka viņa būs jums noderīga un tiekamies balstu talkām.